Šodien Talsos ieradās Eiropas parlamenta deputāts Krišjānis Kariņš. Viņš atzina, ka latviešos saskata nevis terminatorus, bet gan gudrus un apķērīgus ganu zēnus. Krišjānis Kariņš ir viens no 9 Eiropas parlamenta deputātiem, kas pārstāv Latviju. Šodien viņš bija ieradies Talsos, lai tiktos gan ar jauniešiem, gan uzņēmējiem, gan arī pensionāriem. Man liekas ļoti svarīgi, ka jebkurš politiķis, vai viņš strādā Rīgā, vai viņš strādā Briselē, vai viņš strādā pašvaldībā, ļoti svarīgi pēc iespējas daudz tikties runāt ar cilvēkiem, lai labāk saprastu, kas ir tas, kas cilvēkus, ne tikai savu šauro paziņu loku, bet saprast plašāk. Nav tāda, ka cilvēki pārmet, kad esot Saeimā, Eiropa parlamentā, cilvēki zaudē to reālo sasaisti. Kad cilvēki tiekās ar mani, viņi acīm redzot ļoti pieklājīgi, jo viņi man šo tiešā veidā nepārmet. Daudzi no jauniešiem par politiku īpaši neinteresējas, taču tas nenozīmē, ka viņi vispār neseko līdzi norisēm valstī un politikā. Mēs esam tie, kas tā kā reformēs šo visu valdību un vispārējo, un es domāju, ka mums ir jābūt mazliet aktīvākiem vairāk nekā mēs to darām šobrīd. Man personīgi vairāk interesē jautājums, kāpēc politikā ir tādas pozīcijas un opozīcijas, kāpēc politiķi nevar sadarboties kopīgi, lai pārvaldītu valsti, varbūt, ka tas būtu efektīgāk. Kā tev šķiet, tu savā nākotnē varētu saistīt kaut ko ar politiku? Es domāju, ka noteikti nē. Kariņkungs minēja, ka no sākuma varbūt vajadzētu tieši to attīstīt to savu lietu, vai tu esi ārsts, vai tu esi vēsturnieks, vai tu esi kas cits, un tikai tad iet politikā, lai tev būtu pamats, un es šinī tā kā argumentā es viņam piekrītu. Savukārt seniori ir tā vecuma grupa, kas par politiku interesējas visvairāk. Politika ir viņu apspriežamāko tēmu augšgalā. Pensionāri atzina, ka Kariņa kungs pie viņiem ieradās kā salavecis ar dāvanu kliņģera formā. Tie kungi saprotās mūsu vajadzības? Nu, nevienmēr. Un nevar jau zināt, kādas viņiem ir arī reālās iespējas kaut ko darīt. Vēl pat laban mums ir daudz solījumu, kuras neizpildīs. Runājot par Eiropas Savienības nākotni, deputāts ir noskaņots pozitīvi un apgalvo, ka satraukumam par tās iespējamo krahu nav pamata. Nekas nepazudīs. Un tas, ko es esmu pārliecināts, ka mums kā latviešiem visdrošākā situācija būtu vienā vienotā un pēc iespējas stiprā Eiropā, jo mūs nekādi kultūras draudi nenāk no rietumu virziena. Ja kādi kultūras draudi, tie varētu nākt no austrumu virziena. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.